Jā, bet, kā mēs zinām, tam visam ir jāstrādā pārāk, jau tādā brīdī pārākt, un tāpēc rīta panorāmā turpina viesoties Latvijas muzejos. Šoreiz kārta pienākusi, kurš zemē ir tilta. Turprastu pirms dažiem gadiem izveidot salmu muzeju. Ko interesants tur var apskatīt, tas mūsu kolēģis Ulu Zvirziņš. Turprastu starp daudzām mājām savu vietu atradis salmu muzejs, kurā ik viens interesants var aplūkot vairāk nekā 400 dažādas salmu figūru. Mūzeju pats savām rokām uzcēla savulaik Latvijas televīzijā strādājošais operators Jūras Rītiņš kopā ar Sīvu Kristīnu. Tagad uz šejienu regulāri plūst gan skolēnu straumes, gan ārzemju turistiku, gan vienkāršas ģimenes, kuras brauc garām tūkumam. Tā ir jau visi darbi mīļi, bet manā skatījumā pāri visam bija tas, kas ir ieguldīts darbā. Vienu brīdi man tur bija tāds puķis, bija viens no mīļākajiem, kas uztājās tādu ērgli. Bet tagad, laikam, mīļākais man ir tas, jo viss lielākais darbs ieguldīts tieši tas no sēna, no dabīgiem materiāliem, veidot burbuļu kūģi. Šāda kūģa un pilsēta izveide rīta ģimenei aizņēma visu ziemu. Viss sākās pirms pieciem gadiem, kad nomiris mājās dzīvojošais trusītis un jūras kopā ar Kristīnu. Sākuši domāt, ko darīt ar neapēsto sienu, pamēģinājuši veidot figūriņas, un tā tālāk aizgājusi. Bez apskates mums ir radošās radošā darbnīcas, tad mēs tomēr. Nu... Pamācām, kādā veidā ko taisīt. Tas vēl ir papildus. Un tad, ja kāds kaut ko nu, grib iepriekš, sevī mājās jau sagatavotu darbu, vai nu pie fasādēm, vai privātu personām, kolekcijai. Museja apmeklētāji redzēja, ar gandarītu, un secina, ka šeit ir interesanti gan pieaugušiem, gan bērniem. Bija ļoti skaisti. Apskatījām to par, pa pašu parku, pastaigājām. Nu, un pēc tam izlēmām, ka tāds nu, unikāls mūzeiņš ir arī fantastiskiem rotāriem Salmu nu, mūzeja. Kā neapskatīties, ja esam tukumā, jāapskatās. Pieaugušiem ir ierīkots arī nr. 100 stūrītis, kur var aplūkot figūriņas visdažādākajās pozās. Ir kam patīk, nu, kāda ir mentalitāte. Ir, ir kliels skolotājs, varbūt tās nu, bērniem, protams, mēs nerādām, bet ir, teiksim, brauciet līdz somai un sakā, jāsaka, jā, rāda ar tas bērniem. Katra mums jau ar saimā tādas vismazlietuvis, kā ja? arī bija uzzīmējis, ja arī bija uzbrauciet uz augšu. Ja jums kādreiz gadās būt tukuma pusē, tad salmu muzejs ir vieta, kurai noteikti nevajadzētu braukt garām. Uzbeki Zvaigznes, Pētersburg Latvijas Televīzijas.